Meitenes un zēni Kazi, varbūt ka pēdējā sezona, melodrāmā no Sētas līdz, kur mēs cenšamies Latvijas klubu padarīt par konkurētspējīgu Eiropas līmeņa klubu. Un nevis tur konferenču līgas līmeņa vai Eiropas līgas līmeņa, bet čempionu līgas grupu turnīra līmeņa komandu. Ceturto gadu pie Valmieras stūres mēs esam iespējuši principā Latvijas futbolam, es teiktu, neiespējamo šobrīd. Otro gadu pēc kārtas spēlēju Čempionu līgas grupu turnīrā. Un pie tam vēl ļoti, ļoti veselīgā, kas tādā pozīcijā, finansiāli, nākotnes prospektu ziņā un tā tālāk un tā joprojām. Un, protams, un pirmais jautājums uzreiz jums ir, cik ļoti jūs bijāt samīzušies atbildes spēlē pret Šahtjeru. Jo es biju diezgan, ir īpaši tā, kad pēdējā goli sāka krist pēdējās minūtēs, un tas bija tāds nervus kutinošs pasākums, teiksim tā. Bet visā citādi, jā, mēs diezgan veiksmīgi negaidīti pārvarējām, lūk, šo te Šahtjeru barjeru. Principā tikai tāpēc, ka mūsu pamatsastāvs izvilka pirmajā spēlē vienkārši fantastiski neticamu uzvaru ar 5-0 pār viņiem. Mēs nošakājām viņus pamatīgi. Nu, atbildes spēle pa lielam parādīja to patieso līmeņu starpību. Tā ka, nu, no tā mēs varam secināt, ka arī uz izbīli var paķert pretinieku. Un, jā, mums tas šoreiz nostrādāja par labu atbildes spēlē. Nu, tur vispār bija vāks, mēs neko nevarējām izdarīt, bet, piemēram, saveļnieks bija līmenī, kas ir ļoti, ļoti labi mūsu trešā un ceturtā ranga centra aizsargi galīgi netika galā. Nu, mums bija arī pāris citi otrās raudzes spēlētāji, nu, viss nebija tik rožaini, kā varētu likties. Es paredzu, ka klubu sezonu mēs virslīgā pabeigsim kā virslīgas čempioni. Tur izskatās, ka nu, nekas īsti mums nevarētu stāties vairs pretī. Mums ir diezgan komfortables trīs spēļu pārsvars. Tas nozīmē, ka vēl četras spēles ir jāizvada. Un tā pārējās jau, kā saka, vairs nebūs no svara. Bet jā, Čempionu līgas grupu turnīrs. Nu, jūs pa lielam vienisprāti teicāt, ka grupa ir sūdīga. Es kaut kā personīgi uzskatu, ka grupa mums ir normāla, mums pretī ir, jā, Liverpool, kas pagājušajā sezonā mūs, nu tā, normāli pavazāja, bet tomēr vienā spēlē nebija tik traki, kur mēs redzam, ka Liverpool, teiksim, ir pēdējos gadus diezgan stabili bijusi otrā labākā Anglijas komanda, kas ir diezgan iespaidīgs tāds sasniegums. Ajax savukārt ir bijis nepārspēt labākais klubs Nīderlandē, bet, nu, nez, man jau šķiet, ka mums pret Ajaxu varētu būt kaut kādas cerības. Nu, un Bešiktaša līga nav ielādēta. Bet jā, nu, es teiktu, ka būs interesanti. Īstumā var paskatīsimies tie tā intereses pēc, cik tālu tikuši mūsu konkurenti. Mēs redzam, ka Eiropas līgas trešo kvalifikācijas kārtu nav pārvarējusi Rīga FC, zaudējot abās spēlēs ar Radničkiem, kā ir gājis Ventspilī. Ventspils zaudēja, nu, ar Pendelēs slavenas Belupo, arī otrajā kvalifikācijas kārtā traki, un RFS-am arī pret Ordabasi, kas tu tāds esi, Kazahstāna, Kazahiem zaudēja konferenču līgas arī otrajā kvalifikācijas kārtā, līdz ar to, nu jā, mēs esam viss tālāk tikušais klubs no virslīgas šajā sezonā. Nu, es teiktu īstenībā bēdīgi, bet, nu, okei. Okay. Ir tā, lai vairākas spēles, nu tā vēl 6 sanāk vai 5 pirms sezonas beigām, nodemonstrēt to, ka mēs esam virslīgais čempioni. Tidī.
uzvarot izbraukumā no Jūrmalu, mēs iegūstam virslīgas kausu, kas vienmēr ir ļoti patīkami. Bet nu ko, nav ko te daudz ņemties, ir jādodas spēlēt Champions League. Pirmā grupa turnīra spēle mums nebija tā pati veiksmīgākā. Mēs zaudējām mājās ar nožalojumu 0-1 pret Ajaxu, bet neparādījām to cienīgāko spēli. Un vispār tā spēle nebija gluži tāda, lai vispār varētu kādu... Nu, kurš tur spēli nevarēja rādīt cilvēkiem, tāpēc, ka viņi bija vienkārši šausmīga spēle, 6 dzeltenās kartiņas un kas tik tur vēl viss nebija, bet... Cerams, ka pret Bešiktašu, kas manā skatījumā ir vairāk vai mazāk mūsu līmeņa komanda, pret kuru mums vajadzētu spēlēt normāli. Tur viss būs čiki. Sastāvs ir kaujas. Vienīgais izkrīt Luis sārā, tāpēc, ka viņš ir piekusis. Vajadzēja bišķi atpūtināt, kā rezultātā viņš sāks no beņķīšu rekuru. Čīkstuls grib atpūsties, bet visādi citādi ir diezgan kaujas sastāvs. Nu ko, lūkosies, kā mums šī spēle izvērtīsies Inonu sporta kompleksā. Es ceru uz vēl joprojām, es gaidu, ka būs pirmie punkti. Mums Champions League, un tad es ceru tieši uz šo spēli. Un komandas... es atvaidojos. Komandas dodas laukumā, skan abu valstu himnas, kā jau ierasts. Un spēle ir sākusies. Ar to, ka mēs nopelnam 5. Minūtē bīstam uz soda sitienu pie saviem vārtiem. Un Antonijs Nokarts, bijušais Premier League spēlētājs. Kurš tagad pelna naudiņu saldījā Turcijā, bet, nu, sitiens bija labs. Nu, kā saka, tur ničo neskazāts. Bet es ceru, ka tagad Ortegas reids piespēlē korīdzēm. Ai, sitiens izpalika ļoti labi, nostrādāja Bešiktaša aizsardzība ļoti labi. Atbruņoja momentu. Ajaks izvilc niču pret Liverpooli. Nuno Santos, viņš mums laikam arī, viņš atdeva piespēli un gala pirms, bet Liverpool izvirzījis vadībā un Bešiktaša štūris nerezultējās vārtu guvumā. Pretuzbrukuma iespēja mums, Otegi ar Sila Gadzi nesadalīja laukumu, žēl, bet tālu piespēli Arnavas ieložās atdot piespēli un Mēnas sitiens tiek tverts. Donos to notver 29. minūtē, bet tikmēr ātrs jau Nkudu. Vēl viens zināms spēlētājs Bešiktaš rindās, kurš neizmantoja savu iespēju, bet Bešiktaš spiež, kaut gan pēc rezultātiem vairāk vai mazāk ir diezgan līdzīgi. Un George Kevins Nkudu, starp citu vietā tiekams spēlētājs, tāpēc es viņu, priekš manis viņš ir pazīstams. Bet mūsu sāna iemetiens. Mēģinām izspēlu, Ortega atkal laužās atdot centrējumu. Un gols! Kjārģis Korīdze! 1-1 izbraukumā Turku LE. Pie pilnām tribīnām ļoti skaisti izspēle. Kāds gols! Ortega māca atdot trazī, kurš atrada Korīdze, kurš tur pat ložņāja pie vārsarga laukumā. Labi apskatīt. Nu, viss onside, viss kārtībā, tur nebiedējot mēs. Tikmēr Ajax pret Liverpool jau 2-2. Cik interesanti. Un puslaikā mēs dodamies ar neizšķirtu, kas ir ļoti labi. Tagad, ja mēs sākam domāt, ko mēs varam vai nevaram pamainīt, es domāju, ka mēs izdarīsim... vienu maiņu. Sila Gadzenē velk. Ņemam nost menu, laižam viņa vietā Luis uzbrukumā un visādi citādi mani apmierina, kā pārējā komanda spēlē. Ajaks jau ir vadībā mājās pret Liverpooli. Ak tu mīunžē,
Ajaksam pirmo vietu grupā es taču nebiju prognozējis. Un tagad mēness stūris, diemžēl, nenovadīs rezultatīvam sitienam, bet bumbu saglabājam. Atdodam Luisam, Luis iespēja! Toms Luis nerealizē, viens pret vienu izgājienu, bet uzbrukums nav beidzies. Tagad Arnos ar bumbu atdod Trazī, Trazī atkal atrod kādu, bet tas neaiziet tālāk vārtos iekšā. Bet ļoti cienīgi izskatamies pret Bešiktašu. Pagaidām vēl joprojām uz pirmā punkta Čempionu līgā robežas, kas ir ārkārtīgi labi. Cerams, ka un pašos noķēru. Ļoti labi, ļoti labi. Cerība nav mirusi. Vess vēl joprojām ir iespējams. Ir tikai jātic un jāizmanto savas iespējas. Ortega, piemēram, tikko ļoti muļķīgi atdeva bumbu un Antonijs nokārtas. Divi viens. Divi viens. Jo šitādus nu, nevar izvest. Arnauts. Ne, labi, es saprotu, 21 gads nav tā pieredzīta, bet nu ne pirmo sezonu Eiropā spēlē. Un mačs tuvojas beigām. Un pirmais punkts netiek gūts. Atkal minimāls zaudējums. Pret Liverpoolu točnu punktu nedabūsim. Varbūt pret Bešiktašu mājās, bet nu okei, okay, ir jāsaka, ka nav, nu nebija tas sliktākais sniegums. Nu, Arnauts bišiņ pievīla. Redzam, ka Ajax uzvarēja Liverpoolu un Ajax tagad ir grupas vadībā. Liverpool ar Bešiktašu dala otro, trešo vietu. Un mēs esam pastarījuši, bet es neteiktu, ka pretiniekiem bija pastaiga pret mums. Nu ko, un tagad jāsēžās Rainerī un jābrauc uz Liverpooli. Uz Liverpoolu, kur skatīsies, kā mums veiksies pret šo te komandu. Tā, kas mums ir sastāvs, nu jā, ar sastāvu mums ir labākais iespējamais sastāvs. O, mēs skatos, ka Veipam ar Radoševiču ir izveidojusies kaut kāda saikne, kas ir ļoti labi. Nu ko, nu redzēs kā ies, un šajā epizodē šī būs pēdējā spēle. Nu atkal, protams, mērķis ir pirmie punkti Champions League grupu turnīrā. Protams, ka Liverpool neiesa kaut kādu pussastāvumus pretī Salā, Sancho, Danis Olmo, Kamavinga, Van Dijk, Araujo, Aleksandrs Arnolds, Alissons, vienkārši Žao Felix uzmaiņu, Rodri, Fabiņa, nu tādi nekādie spēlētāji, nekas ir otrās šķiras spēlētāji priekš Liverpoolas. Nu ko? Bet pilns, labi, gandrīz pilns stadions ir atnācis skatīties uz šo spēli. Komandas dodas laukumā, skan abu valstu himnas un spēle var sākties. Pirmās minūtes tradicionāli bez kaut kādiem notikuma pavērsieniem, bet, kas jāsaka, abu komandu izpildījumā. Liverpoolē pirmais tikai sitiens ir parādījis. O, un mēs sākam pelnīt kartītes. O, un mēs sākam pelnīt kartītes. Cerams, ka tas mums neiekodīs pēcpusē. O, Koridze, es gribēju teikt, izskatījās pēc cerīga reida, bet nē, tikko ātri zaudējām bumbu. Un Jadon Sancho, es ir garām. Kas te nu? Bet es domāju, ka Liverpool to tā neatstās. Kamavinga ies. O, bet tur jābūt aizmugurēji. Tur ir jābūt aizmugurēji. Nevar būt, ka četri Liverpools spēlētāji visi bija vienā rindā. Nu, paskatamies vēlreiz. Reku. Arnauts bija uz līnijas. Oh my god, Arnauts, tu šitā iegāzi mūs. Kas par...
Ej, tu nos, Ričards Arnauts jau atkal. Un tā ir, ka Robis ir traumēts un Arnauts taktiski nevelk spēli. Nāk piespēle Arnavam, pilnīgi nekurienē. Es uzskatu, ka bija lieka piespēle. Ai. Bet neko, spēle vēl ir jauna. Fu, gandrīz varēja būt pendel. Tas gan būtu bijis stulbi. Cīnāmies, cīnāmies, cīnāmies. Presingojam. Vai tā kā Latvija pret Turciju. Izgāja un vienkārši mauc. Izliek visu enerģiju. Ārā. Pavisam bēdīgi mums izstāst tikai divu sitienvārtu virzienā vispār. Sūdā. 2-0 Liverpool vadībā pēc Dani Olmo centrējuma un Araujo iesit tuvajā stūrī. Negribu pat otrais skatīties, atkal varēja būt gandrīz aizmuguri. Un Arnolds tiek atbruņ... Pendeli nopietni. Ej, tu mums nekas. Huiņa kaut kāda. Es pat nezinu, ko es te varu lietas labā darīt. Mēs vispār netiekam Liverpools soda laukumam īsti pat tuvumā. Un salā varēja būt jau ceturtos vārtus Liverpoolai. Nu ko? Ko mēs varam pamainīt? Mēs Grubišiču vietā uzlaidīsim Zeļenko. Un Silagadzi laukumā. Tas arī pagaidām būs viss. Davai, nu mums it kā neviens neko negaida, bet tāpat laikā es gaidu. Nu es ceru uz to vienu sasodīto sūda punktu. Un izstāsts, ka Bešiktaš ir vadībā savā spēlē. Un tas jau būs pavisam bēdīgi, jo šī grupa bija tāda, kur varēja mēģināt kaut ko izcelt. Bešiktaš ir 3-1 vadībā pret Ajaksu, un mēs viņam zaudējam pa vienu punktu. Nu jā, tās divas komandas potenciāli veiksmes gadījumā līdzīgi kā pret Šahtjoru bija tās, pret kurām mēs varējām mēģināt aizķerties. Bet tagad Cilagadzes reids un uzsitiens pa vārtiem. Nav gluži tas, ko gaidīju. Bet... Un... Sitiens atkal kaut kur iestrēja. Kaut kādu pēdējo lieko piespēli vajadzētu. Un tagad mēs atdodam Bumžau. Felix iecentrēs. Novakam no Vinga nerealizē galīgi sitienu, bet... Nu, nav laba spēle mūsu izpildījumā. Un tas, kas, no kā es baidījos. Fuck. Nu, labi, es uzlaidīšu Karminati. Nu, man jau nav ko... te baigi... darīt citu. Ej tu nos. Vienkārši ej tu nos. Kaut kāds vienkārši sūda uzsitiens un gols. Vienkārši pretīgi. Nē, es neesmu apmierināts ar mūsu sniegumu. Tik daudz kartītes un viss, nē, tur nav ko priecāties. Un Bešiktaš uzvarē 3-1 Ajaks. Mēs... Un Zeļenkovs ir uz divā nedēļā mārā. Trazi ir...
Vienkārši bukots uz vienu spēli. Es nezinu, ko es to lai iesāk. Es nezinu, bet ko es zinu, ka uz šīs sērīgās nocēla projām mūsu pirmā punkta meklējumos šo epizodu noslēdzam. Jā, mēs esam virslīgas čempioni, bet ko tas dod, ja vispār, visā visumā šī Eiropas kampaņa ir bijusi tāda rūgtuma piegarša, tīpaši zinot, ka divās spēlēs mēs varējām, bet mēs neizdarījām. Ok, ar to arī tad es no jums atvados. Paldies, ka skatījāties līdz nākamajai epizodei.